Nu, labu vakaru visiem, kanāls Darbnīca. Tātad, ko mēs izdarījām? Nodzinām bārdu. Nu, tātad, kā tur teica, trakais vecis. Nu, tātad bārda ir nodzīta, ķipa vecis vairs nav, bet trakums paliek. O, tātad, nu ko akal, es jau, wow, var teikt uz video, nāku kā jau uz darbu, saprotiet? Es nāku kā uz darbu jau, jo es paskatījos, ir kaut kādi, cik tur 60, nezinu, 9 vai cik video, un var sakot, nu jā, nu uz priekšu aiziet, var sakot, nezinu, tātad labi, sākam, šodien ir tāds, bēst telpā, bet es bišķi nobilcis visas jakas, tēja, šoreiz ir siltā tēja, Teksasas krūzē, tātad rādu, dzersim tēju sarkano, tātad, nu, ko gribu teikt, atkal interesanta nedēļa, interesantas dienas un interesantas lietas un viss ir forši un atkal daudz ko stāstīt un... Labi, tātad, ko es gribu teikt? Tātad es gribu pastāstīt, jo, protams, kanālā ir daudz dažādas tēmas, kāds var ienākt, apskatīties un nesaprast visu, jo kā es kādreiz varu steicis cilvēku, vajag, lai saprastu, vajag apstīties visus tos kanāla, nu, jā, rulīšus vai kaut kā tur iedziļināties, nu, īsāk sakot, vajag, bet, nu, jā, nu, ko es varu darīt, ja cilvēki varbūt nenoskatās visus, nezinu, bet dzīvi iet uz priekšu stāstam, turpinam. Ko es gribēju pateikt? Es gribēju pateikt to, kad... Šobrīd varētu pastāstīt par to, par kāda ir vai nu pozitīvā vai negatīvā ietekme vecākiem uz bērniem, nu vai konkrēti, tā kā mēs tikai mums tās gaismas krīt, kaut kā tā var būt, vo, par tēvu ietekmi uz bērniem, nu kaut kā tā. Jo tāpēc, kad ko es savos video es kaut kur rulīšos parādījis, es uz parādījis un ieminējies to, kad es runāju par Kristu, jo es pirms 28 vai 30 gadiem sāku sekot Kristum ar visām veiksmēm, neveiksmēm, kā ir kurš grēcinieks, kas kādreiz ir pie Dieva nācis, pirmajā dienā, uzreiz pirmā sekundē vai pirmajā stundā nedzīvo perfekti pēc grēku nožāles un vēršanās pie Jēzus, ja? Jāatcerās, ka, kā es teicu, ļaunais ir klāt. Ļaunais visu laiku arī ir klāt, un ļaunais atkal bremzē un traucē un rauj atpakaļ un neļauj cilvēkam atteikties no grēka un traucē un velk apakaļ pie sevis un mēģina vismaz, jā, un var sakot, tad, nu, jā, tad tā ir cīņa, vat kā es pirmīgi jau, kad vienu dienu arī visu laiku minu, kad visapkārt ir arī cīņa, tu atver acis no rīta un tā jau sākās cīņa. Lūk, ko es gribēju teikt par tēviem, par bērniem, tātad pirmais, ko es gribēju teikt, ir tāds, kad, nu jā, kad kādu piemēru tur, nezinu, tēvs, nu, runāsim es kā puisis, tēvs, tur puišiem ir šis paraugs vai kaut kā tā, jā, kad viss sākās ar tēvu un ko viņš saka, ko viņš rāda, ko viņš dara, kā viņš dzīvo, nu, kaut kā tā. Nu, redziet, kā man ir sanācis, nu, es jau esmu arī minējis par tos, kad man ir trīs sievas bijušas, nu, tādā ziņā, nevis vienlaicīgi trīs uzreiz ir, bet viens, divi, trīs. Tātad, jā, un ko varu pateikt vienīgi par pirmo sievu, pirmā sieva ir miruse, ko es nesen uzzināju pirms dažiem gadiem no radiniekiem, kādiem akal paziņām, kas mūs tur zināja, es atpazīstināju, var cakot, man teica, kad ja nemaldos, tad man sieva pirmā bija uzreiz, kā atnāca no armijas mājās, ļoti ātri tur aprecējos, un vienu mēnesi, laikam, tikai biju laulībā, un uzreiz gājām šķirties un izšķīrāmies, un var cakot, tas bija kaut kāds galīgs jaunības bzdinks, un pilnīgi, nu, pilnīgi anormāls kaut kāds solis rīcība, jā, aprecēties, lai pēc mēneša izšķirtos, un sieva pa manīm, ja nemaldos, bija 6 gadi vecāka. Labi, tas tāds ieskats par pirmo tālāk, par viņām vairs citām vēl nē, citreiz jā. Kā tas viss sākās? Nu kā, teiksim, redziet, arī tēvs ir dzimis pirms kara, jā, pirms kara bija dzimis,
Un līdz ar to arī bija kara laiks, un bija, cik es saprotu, izsūtīts ar savu mammu, kas ir mana vecmamma, un bijuši laikam Vācijā, kādās nometnēs darbā, un kur un ko, un tad atkal tikuši apakaļ, var cikot, nezinu par visām tām lietām sīki un smalki, bet šobrīd par to, kad nu, tēvs tur auga, pieauga, tad viņš atkal gāja armijā, un armijā, laikam viņš, ja nemaldos, bija Armavīrā, jā, kaut kur Krasnodarskī kraji vai kaut kas tur tā puse, pilsēta Armavīr. Lūk, un Fātrīts atnāca no armijas mājā un aprecējās un piedzima bērniņš, un cik es atceros, tad pēc kāda laika izšķīrās, un Fātrīts aprecējās otrreiz, un piedzima bērniņš, un Fātrīts atkal izšķīrās, un pēc kāda laika aprecējās trešoreiz, un tad piedzima es ar brāli. Nu tā. Tātad jau kaut ko mēs tikko dzirdējām, vismaz, nu, nezinu, pasaulē cilvēkiem varbūt tā ir norma, jā, precās šķirās, bet, nu, reku, Bībele, Dievs saka, ka tas ir galīgi nav norma, tas ir galīgi anormāli. Lūk, un tāpēc, kad ot šādi bija ar tēvu, tad, nu, tā, es, cik sapratu, tad, nu, teiksim, ot šādas lietas arī lēnām, viņš, kāds viņš cilvēks bija un kā viņš mācēja un darīja un rīkojās, viņš to apzināti, neapzināti, tieši, netieši, var sakot, nu, ir tā kā nodevis man. Pats lielākais mīnus, ko es savā dzīvē varu, teiksim tā, pateikt, ja, kas tā jau manu, teiksim tā, grēcinieka dzīvi, ja, vēl dziļākā postā iedzina, ir tas, ka viņš man, nu, domāju nevienu reizi vien, dzīvē bija teicis jaunam puikam tā, kad B, lielais burts B, tas ir domāts bāba, nu, redziet, katrs kaut kā savādāk nosauc sievieti, tad man tika, nu, tā, ja tas būtu pateikts, varbūt vienreiz, es varbūt būtu to aizmirsis, vai ko, vai kā, kaut gan ļoti bieži cilvēki arī atcerās, kaut kāda viena lieta, kas tik dziļi sirdī iespiežās vai atmiņā vai kā, kad to nevar aizmirst. Lūk, tad man tika mācīts, ka B, tas ir bāba, sieviete domāts, ka viņai vajag P. P. Es neesmu uzlicis 18+, šeit filtrus, bet P tas nozīmē, nu, maigi sakot, nezinu, nu, runāsim pincītis. Bet īstenībā tas bija domāts bišķiņ stiprāks latviešu vārds, bet es ceru, ka jūs sapratāt, tātad B vajag P. Ko tēvs ar to bija domājis? Tātad es sapratu tā, nu tagad es to tā varu teikt, ka vec vīrs jau pats esmu, jo tik cik man ir tagad gadi 53, vat šādā vecumā man tēvs gāja bojā mašīnas avārijā, ja, autoavārijā, šādā pat vecumā, kā esmu es tagad. Lūk, tāpēc es tagad atceroties, atskatoties uz savu dzīvi, kāpēc es visu sačakarēju, kāpēc tā notika, kāpēc nevarēju normāli vienreiz aprecēties un dzīvot un visas lietas. Tad es tagad atceros, ka tas tika ot šādi B vajag B, un tas nozīmē, ka tika mācīts, var sakot, kāds, kas to tā ir, kāds sausais atlikums, ja? Iespējams, ka tas B vajag P, kad nu, noteikti varbūt cilvēks bija saticies ar tādām sievietēm, ja? Kuras tā kā arī gribēja, es teikšu godīgi, nu, nezinu, vai es esmu dzīvē atradis saticis, nezinu, sievieti, kura būtu tur, nu, tāds seksa monstris, ka viņai vaig dienām naktīm, teiksim, ja, un kaut kā tā, vai ne, nu, nezinu, neesmu saticis, liekās, ka nē, ja, bet varbūt tēvam bija savādāk, jo viņš šādi, lai apgalvotu, nu, tad, vai, nu, ja viņš, tas nav patiesība, tad viņš melotu, ja, tad viņš melotu, bet es nezinu, vai viņš tā nebija vērsts uz meliem, ja. Tāpēc domāju tādi iespējams, ka viņam bija sakars ar sievām vai sievietēm šīm savām, kuras bija tādas un kaut kā tā. Un tāpēc viņš noteikti redzēja, es tagad savā galvā tā domāju, tāpēc, ka viņš to redzēja un piedzīvoja un tā saprata, izlobīja no tā visa, ja, ka tad, nu, teiksim tā, nu, kā tāds seks automāts, ja, kā ir B, tā tad B dod P un viss, ja.
Man netika mācīts, piemēram, jā, atzīstos, jo tāpēc, kad es, piemēram, tagad to visu uzzināju, ka tagad es lasu Bībeli, ka es eju uz dievkalpojumu, ka es dzirdu svētrunas, ka es YouTube klausos mācītājus par tēmu, tiksim, kāda ir dieva tur skatījuma vai kristīga laulība vai kā dievs radīja, kas viss. Es tā ieraugu, es saķeru galvu un tās ir šausmas, ko es ieraugu, ko dievs kā ir radījis un kā ir jābūt. Un kā man mācīja, jo, piemēram, nu, jā, man mācīja tad šo fizisko, miesīgo, šo dzīvniecisko pusi, ja, un, teiksim, es nekad nebiju saņēmis to, kad tur dēls, sieviete, ko ir tur, nezinu, jāmīl, un tā mīlēšana izpaužās nevis, kā mēs, kā pasaules cilvēks, vai ne, un arī pats, kad jau, kad esmu rīkojies, ja, es tevi mīlu, kā es divus video apakaļ jau teicu, ja tu kādai pasaki, es tevi mīlu, tad īstenībā pārsvarā veči domā, ka es nevis tevi mīlu, bet es gribu tavu miesu, ja, jo pasaules cilvēki šo mīlēšanu ļoti bieži pat vēl sajauc ar mīlēšanos, un īsāk sakot, pat ja nē, ja domā, ka mīlu, tad tas tā patās ir, Nu, tie rozā brilles, tie pirmie šitie putniņi, un kad tas visi putniņi un brilles un lobe beidzās, ja, tad ir kirdik, un tad tur vairs negribi, vai ne, un neko darīt un to, un ja tur seksu nedod, tad apmēram čau, ja, tā kā tas ir pasaulē, un tā man tika viss mācīts, un tika darīts, un rādīti piemēri, jo es ieraugu, ka tēvam ir trīs sievas, un es jau tā diez vai se apsēdos, un tagad, fāčam trīs, es ar tā darīšu, man ar tā būs. Tā tas nenotika. Tas notika tā, kad man netika iemācīts, kā ar sievieti jāveido vispār ir attiecības, vai kas, vai ko, vai kā. Man par to netika nemācīts, nerunāts. Vienīgais, kas man tika mācīts un runāts, ir vat šāds B vai P. Tas nozīmē, ka visu laiku, nu, tā kā sieviete, kā automāts, un tu izdari savu seksuālā šteli. Man pat tur vispār netika mācīts, ka tur... Nezinu, tur sievietei vajag tā un šitā un tā un vispār, nu par seksu, nu labi, es tur neko nepārmetu, tur puiši mēs paši jauni augām 80. Gadu beigas, 90. Sākums, vai ne, pirmie video kasetes ar kaut kādiem purņukiem, tur čaļiem no ārzemēm bija atvesta, mēs tur skatījāmies Bojoviku, Švarcnēgerus un pa starpai kaut kādu Emanuēlu un ko vēl tur, ja, un šitās visas lietas, tā kā, jā, bet katrā gadījumā tas, kas man tika iepotēts, ja, laikam kaut kur zemapziņā bija, jo es pa žizņi tā arī gāju. Vai tā bija, es pirms tur, kā es teicu, Rafā strādāju, aizbraucu uz komandējumu Krievijā, tad tur bija visādas krievu oļas, tad tur bija tatāriete brūte man, un tad tur bija, kas tur bija pa ceļam vēl kaut kādas tur šitās te, Valakalamskas šosejas šitās te, nu, ceļa malā, kas stāv meitenes. Ja, uz Maskavu visu laiku braucām džeki, tad arī tur gadījās, kā saka, seksuālā kontakti ar šitām meitenēm, un īsāk sakot, pēc tam šeit atgriezās Latvijā, un tad te pa Latviju tur tas 90. 91. Gads, un var sakot, te gāja ņigu ņegu, un Jelgavā pie dzelzceļa stacijas, kur takšoju par taksi. Nu, taksometru ar privāto mašīnu pa taksi 90. gada sākumā varēja nopirkt licenzi tādu, nu, karič kooperatīvi bija, tu vajadzēja uztaisīt kooperatīvu un tu varēji takšot, un tā kā man viņš nebija, tu es aizgāju uz vienu kooperatīvu un tur sieviete saka, samaksā man 15 tos tubrikus, tos repšikus vai cik tur, un veselu mēnesi zem mana karoga tur braukā, un es tur atšķogu vēl 15 naudiņus un braucu. Ot, un tad pie stacijas sākās piedzīvojumi, vai nekuri stacija, tur ir cilvēki, tur ir meitenes, un tad reku iepazinās ar tādu, un tad tur ar šitādu, un to, un tad tur kaut kādas stacijas meitenes, kur tur visi lietoja, un bija kaut, nu, kariču pie stacijas pārsvarā, cik es atceros abas, ar kurām es tur biju, kā saka, intīmā, tad tās bija arī pārējie taksisti bija intīmā ar viņām, nu, īsāk sakot, jautri bija jaunība un pēdiņās vai negrēcīgi un viss un tā, un mierīgi tā paši izņi gāju ar šo augsti pacelto karogu, tā neapzināti, ja, ka B vajag P, un tiklīdz es ieraudzīju kaut kādu smukulīti B, tā uzreiz mans P bija gaisā un visas lietas, ja, un neatbildība, ne tas, ne šis, un venēriskās slimības, un kas tik tur viss nebija, dabūju kaut kādu triperi un atkal pazīstams vetārs, negāja pie dakteriem, pazīstams vetārs, kur iepotēja kaut ko pakaļā, dubsītas iskā, neatceros kaut kādas pareizās zālītes un pieļauju domu, izārstējos, jo, nu, tā izskatījās. Nu, var cikot, visas šitās lietas, tas tik ir sākums, vispār puķītas. Ot, tāpēc, ko es ar to gribu teikt, ka tagad es vecs vīrs, ko visu dzīvi sačakarējis, visu pret sievietēm attiecies kā pret...
Nu, es varu teikt droši, es kā lops, ja, kā lops, es tur, tas varbūt vēl maigi teikts, ja, dzīvnieks, lops, un es nezinu, nelietis, neģēlis, un kādiem vārdiem, ja, tā kā visas šitās lietas, nu, tās visas lietas ir nesušas sekas, ja, re, kur grēka, Bībele saka, grēka algai nāve, jā, nu, visi laulība izvārda, tas ir kā nāve, ja, un tālāk, un atkal nākamā nāve, un šitādā veidā, tā tai dzīvēja gājis, kas attiecās uz to, ko tēvs ar kaut kādiem pāris vārdiem ir pateicis, un tā tas redz bērnā ieiet, un bērns tēva karogu rokās un uz priekšu, un īsteno to pašu, tā kā labi, ieskicēju mazliet par šo nepareizo, jo vēlāk vēl būs visi video, un ka jūs vēlāk, lai jūs saprastu, kur tas radās, citādi vēlāk teiksa, kur tev viņš tāds lops un neģēlis, un kā tev viņš tās sievietes tur priekšā un aizmugurē un visos veidos, un kāpēc tev viņš tā ar viņām, ja? Tā kā tā kaut kā man iestāstīja, jo neviens neteica, ka sieviete ir tā, un ka viņa ir šitā, un vēlāk es uzzināju, ka es tur neapmierinu sievas emocionālās vajadzības un traļaļā, un kad vāk, es vēlāk sāku studēt, reku, nu, Bībelē tas viss ir sarakstīts, bet sludinātāji, kas to vēl dziļāk, sīkāk izķidā, tad es te puņķi un asaras pa gaisu, ja, un sapratu, kā tam bija jābūt, a kur ta mans tēvs to mācīja, nemācīja, ja cilvēks ir bez Dieva, bez Kristus, bez Dieva vārda, nelasa Bībeli, Bībeli Dievu vārds, un tur viss aprakstīts, tad viņš pats to nezin, nemāk un nevar iemācīt saviem bērniem, un tā kā vot tādā veidā es pārņēmu stafeti un tēvam trīs sievas bija man, nu, redziet kā, tā kā, bet, nu, vot teikt, tāds iesākumiņš īs, bet vēlāk vēl turpinam, nav izslēgts, ka varbūt vēl šodien ir luste pa visādām tēmām, galva ir pilna, ja man būtu laiks un iespēja, tagad es teikšu godīgi, vismaz 10-15 rullīši būtu tu līdz šovakar, kaut gan skatos, ka ir pavēls un 10-15, jo rīt no rīta vēl kapsētas stāsti, es mēģināšu aizšaut līdz kapiem un kaut kādas pāris sižetus iegruzīt šīs dienās, jo redzu, kad ar kanālā ar tiem 6-9 video es esmu diezgan, kad ierakstīju vismaz es YouTube vārdu darbnīca, tad es biju pirmais, jo tādas darbnīcas sākot ar karameļu un kādām tur vēl visādām ir, nezinu, 10-15, ja ne 20, bet man tikko parādīja, ka es izvirzījies priekšgalā, jo citiem bija 6-1 rullītis. Nākošajiem aiz manīm, manai darbnīcai 6-9, tā kā, nu, labi, močījam tālāk, gaidiet šito video, tu liet ielikšu.